Cik grūti vai viegli būt rakstniekam? Atšķirīgas atbildes uz šo jautājumu grāmatā Rakstniecības laboratorija sniedz 15 mūsdienu latviešu autori. Ideja apkopot radošo prātu domas par rakstīšanas pieredzi pieder rakstniecei un šī izdevuma redaktorei Ingai Žoludei. Tās ir autora filozofiskas pārdomas, praktiski padomu un personiskas refleksijas. Arno Jūnze rakstīt grāmatas uzsācis zemapziņas vadīts. Man vēl tagad nav īsti skaidrs, kas ir pamatā tam, ka mēs rakstām. Un tāpēc ļoti interesanti, ka šī grāmata, viņa kaut kādā ziņā to mēģina parādīt, kas tad ir šī rakstīšana. Izdevēja uzstādījums rakstniekiem godīgi izstāstīt, kā rodas darbs un kāds ir rakstīšanas process. Kas iedvesmo idejai un kādi apstākļi nepieciešami domu izklāstam? Kad man viņš tas darbs atnāk, tad viņš man jaucās pa galvu, tad es dzīvoju tā kā tādās divās paralēlās pasaulēs, vienā es eksistēju fiziski, otra ir tās jaunās grāmatas pasaules, un tas reizēm arī mēdz būt ļoti nepatīkami, jo principā jau tā normālai dzīvei tu īsti tādos brīžos neesi derīgs. Uz viena no grāmatas vākiem izcelt rakstnieka Svena Kuzmina atziņa. Nav viena pareiza skaidrojuma tam, kā teksts kļūst par literatūru, literatūra par dzīvi, bet dzīve par tekstu. Tajā brīdī, kad grāmata iznāk, teiksim, jau nonāk pie lasītājiem grāmatnīcā, bet es parasti mēdzu uz kaut kādām 3-4 dienām pazust, ieslēgties savā lauku mājā un neatbildēt uz telefonu zvaniem. Kad ir gatavs tas teksts, tad ir tā sajūta tā kā, ka datoram tīra atmiņa. Tad tas viss izlido no galvas ārā un paliek tad jocīgi viegli sajūta. Rakstniecības laboratorijā ielūkojās Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.